Bankas Latvijā kreditē pārāk maz. Par to aizvien skaļāk nu jau pāris mēnešus dzirdam gan no Latvijas centrālās bankas pārstāvjiem, gan arī politiķiem. Banku ieskatā akmens nebūtu jāmet tikai viņu laukā. Bet vai ir konkrēti veidi, kā šo jautājumu risināt? Plašāk Krišs Kairis. Eiropas Savienības kontekstā Latvijā ir viens no zemākajiem kreditēšanas līmeņiem, gan uzņēmumu, gan privātpersonu segmentos. Lietuvas un Igaunijas kreditēšanas apjomi ir būtiski atšķirās. Igaunijā pat viņi ir divreiz lielāki nekā Latvijā. Iemesli dažādi. Pārmest iespējams gan pārlieku lielu piesardzību kredītu devējiem, gan ņēmējiem. Banku sfērā kā vēl papildu apstākļus min arī salīdzinoši augstu ēnu ekonomikas līmeni Latvijā, uzņēmumu vispārējo godīgumu un reputāciju, kā arī bēdīgas atmiņas par iepriekšējo lielo finanšu krīzi. Tomēr šajā stāstā ne viss ir pilnīgi slikti. Kredītiestādes atzīst, ka spēja aizdot šobrīd ir augstā līmenī, tāpat kā aizņemties. Tomēr tas netiek izmantots. Bankas nevēlēsies aizdot tur, kur ir kaut kas pelēks, ir kaut kas tā kā, no vecās ekonomikas, no 90. Gadiem, neperspektīva nozare vai kaut kāda zēnu ekonomikas paliekas. Bet tur, kur tas aizies tādā jaunā uzņēmēja paudzes virzienā, kur uzņēmēja investē attīstībā, tur noteikti tā vēlme aizdot būs. Kā veikt uzlabojumus? Konkrētas veiksmes formulas, protams, nav. Bez jau nosaukto detaļu uzlabošanas eksperti kā galvenās iespējas min konkrētus kreditēšanas veidus. Piemēram, kredīti zaļo jeb ilgtspējīgo investīciju jomā, kā arī publiskās un privātās partnerības veicināšanu. Par īpaši svarīgiem nosauc arī energoefektivitātes projektus. Visiem biznesmeņiem un arī bankām ieskaitot ir jābūt tādā ciešā sadarbe starp atrast interesantus, inovatīvus projektus un spējīgiem bankām uzņemties arī risku kopā ar biznesmeņiem. Jāpiemin arī tas, ka saistībā ar Latvijas interesi palielināt kreditēšanas aktivitāti veidojas paradoksāla situācija. Dzēšot inflācijas ugunsgrēku, Eiropas centrālā banka joprojām turpina palielināt procentlikmes, un tas tiešām mērā trāpa Latvijai, kuras kreditēšanas līmenis, kā jau minēts, ir starp zemākajiem savā reģionā. Krišs Kairis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.